Ау, блядь, пикстус! Insomma, il turno è cassare in medio. Dā, kas notika? Mums viss izdeg. Nevaram braukt. Pussots. Nu kā ir dā. Normā. Polijas kalni. Prezidents vairāk nevarēs būt. Viss ir jā, tik ir daudz. Mēs lejā, mums jātaistās te. Nestuls. Nestuls, jā. Improvizētās. Zeķe, maigāk, mīkstāk bija. Tas jau, kad ārā gāju, tā jūta, tad no tā bija šrīvējis. Tagad normāli pierīgās.